Elvi, Artur, es atskaņoju jūs skaņdarbu klusējumu okeānu. Ir nakts, ir zvaigznes, mēnesis vēl nav uzlecis, te Orions, drīz jau rietais Orions. Un pie horizonta ir atblāzmas, var redzēt Funafuti, Tuvalu, atoll. Man ir apmēram 35 km vēl jāērē līdz viņam. Un tagad ir nakts maiņa. Un es domāju, ka šis ir ļoti atbilstošs šim brīdim. Čaļi, paldies par šo mūziku. Okeāns jums ir pateicīgs.